Fanofests izsludina jaunu konkursu. Jums ir iespēja iegūt ielūgumu. Šobrīd jums ir jārīkojas tā. Jāieiet Fanofest mājaslapā www.fanofest.com, sameklējiet sadaļu konkursu, un tur ir iespēja novilkt divas bildes. Bildēs ir redzams Fanofest logo. Vienā bildē ir Nambals, vienā bildē ir Krāsens. Jūs varat vilkt vienalga kuru, abas divas der. Tātad, kas jums ir jādara? Jums ir pēc iespējas interesantākā vietā jānobildē šis logo. Jūs viņu varat izprintēt uz A4 lapas, uz A3 lapas, vienalga kā varat uztaisīt novilceni, varat uztaisīt to šādu baneri. Jo trakāk, jo labāk. Ko mēs vēl varam pateikt?